Tas pizdēt, blēt. Sveiki. Senās satikušies īstenībā. Zoro, vecais. Sveiks, jā, sveiks. Kak ģelā? Normāli, kur bija pazudis? Ai, blēt. Slimības labi vecīt. Sāds kaitis, visāds slimības, bet nu... Patik ilgiņam slimības, labi man liekas, pēc 6 mēneša pagājuši. Nu, jā, bija smaga slimība uz pusgadu. Jā, jums tagad viss kārtībā nav kaut kas lipīgs. Nā. Labi, tā tev kā čomam esat pateikt, ka man tur, nu, mēģināja kodēties. Ah. Nesanāca. Ok. Tomēr sapratu, ka laikam veselīgāk būs turpināt pa bišķītim iebuhāt nekā kodēties pilnībā. Kā tev viss kārtībā? Man viss kārtībā, jā, bet īstenībā nav laika, man liekas, nekur jau nāk mūsu visans. Kas mums tur ir šodien, blē? Mums ir... Pa klaunu. Oh, wow. Ok. Sveicināti, jā, sveicināti. Ko tu nākoji te dari? Rabu ļaugs šodien vienai. Kas jau? Ko tas klauns te dari? Nu, man par atkal rakstīts, ka viņš pieķerts esot bijis 2,5 promiļu reibumā pie stūris. Viņam jāpārkārto tagad eksāmeni. Tu nopietni? Nu... Tev kauns nav? Man gadīgi... Ir kauns vai nav? Nu, ir, protams, jā. Labi, ievēram profesionalitāti, jā, kam negatīvi. Kāds profesionalitāti? Kā svarīgi. Profesionalitāti pimpī braukt pie stūris? Nu, tas ir slikti, tas ir profesionāli? Bet viņš savu sodīlu saņēma, viņam tagad jākārt tajā prijām. Tu sukuts, tev nevajadzēja liegumu uzlikt? Es jau pagāju laiks, man jā. Paveicās. Man cita ilgi bija tiesības? Nu, man bija sanāk 34 minūtes tiesības. Tu, bļa, mēs jau tev kaut kad palīdzējām iestumt mašīnas. Mašīna, vai ne? Kaut kas tur bija taču? Kaut kas tāds bija, jā. Ne, tu dirsējis. Tad labi, mums jāsāk eksāt. Labi, man ir pie dirsis. Man nebija tad tiesības. Labi, tagad klusē. Man ir pie dirsis. Brauksim, no jauna liksim. Ja jau tu tā gribi, ja jau tu esi tik bezatbildīgs. Nu, nē, es otrais vairs nepazaudēšu. Tu bija pazīst, vai tu otrais vispār noliksi? Labi, bez personīgiem apvienojumiem, jā, vienkārši sākam eksāt. Ar citu ir jauns gads, jā, 2023. Ir jauni daudzi noteikumi CSDD. Jā, jauns gads, jauns reizi, blē. Jā, mēs sāksim vērtēt daudz stingrāk, tāpēc arī jums ir daudz vairāk jāskola līdz tam, ko jūs darat. Man tikai viens jautājums. Jā, vai šogad būs tāda reize, kad beidzot tu pazudīsi kaut kur no tās aizmuguras, blē, beņķa? Nu, ja jūs šādi turpināsiet, tad noteikti nē. Nu jā. Labi, tā. Pidrīla. Beidz lambotnēm. Brauksim kaut kur pa lielajām ielām. Šodien hujovīs slidens laiks. Slikts laiks. Brauksim tur, kur nav slidens, kur ir notīrīts ceļš. Saprati? Jā. Davai, braucam ārā. Tur ārā, jā. Tur ārā. Labi. Tur ir ārā. Labi. Oh, wow! Ieliec savu mīnusiņu, neaizmirsi to. Te. Paga, tu esi piesprādzējies? Es esmu, jā. Tādas lietas vēl atceries, jā? Jā. Gaismas ieslēdz, viss pārējais arī ir, beņts arī tī gērti, jā? Bija tā vērts? Nē. Kas tad bija pa svētkiem? Nu, es gribēju atzīmēt to, ka es beidzot tiesības dabūjies tur. Jebalvo, tā ir klasiska, klasiska paķa kļūda, veci. Tāpēc plakus paņēmu liķierīti, jo sapratu, ka līdz mājām jātiek un pie mājām tieši liķēra. Nabaga zēns. Ot pelnīs tu biji. Tik bezatbildīgi dzert pie stūres. Labi, pietiks lasīt morāli. Bez labvārdiem. Es atvainojos, kas tas ir. Es teicāt, ka jūs izācēties, ka tas nav slimības lapas ir, viņam es nebūs jābūt. Nē, vecīt, es teicu, ka es biju uz lapu. Centos kodēties. Nu jā. Bet es sapratu. Nē, tu spēc klausies, ko es stāstu? Nē, es klausies, bet jā. Es teicu, kas tas ir? Es teicu, bļēd, mierīgāk, to hujēlu, bļēd, vēl tev nav tiesības noliktas. Tur mašīna vienkārši brauc. Tur mašīna, te pilca mašīnām visur ir. Paspēj vienkārši vajadzēja. Tas nenormāls čalīt. Tik īsā laikā papis tiesības. Pazaudēt. Gadījās. Satvojos Google Translate, es varētu bišķi paklusēt, es runāju savu kursantu. Es jau lasu morālu par sliktām rīcībām uz ceļa. Tas viss varēja beigties daudz sliktāk. Tev mens salocīja vai kas tur bija? Tieši trāpīju strubiņu, jā? Jā. Tur diban arī lika pūst. Tā arī viņa dara. Nu, jā. Nē, man neprasīja, nē. Jūs vēlaties redzēt lapiņu, cik jums daudz mīnus jūs sarakstīs šobrīd? Nē, vari atstāvīju sev. Bet viņi ir diezgan daudz. Kā nosnēja jauno gadu? Labi, bet par to mēs varam parunāt vēlāk, ne tagad. Tagad ir darbs, kas jums ir jādara.
Cik tu tur brauc, bļeģi? Ir ziema! Ir ziema! Šī ir jau tev pirmā reize, es tev divus gadus jau te ņuņājos. Es biju, bļeģi, priecīgs, ka es beidzot biju ticis no tevis vaļā. Bet nē! Tev bija jāpiepiši seja. Cik tu esi 2,5 promilis? 2,5. Vecīt, bļeģi, nu tas jau nav liķierītis. Tas ir, bļeģi, tu esi kodējis kaut kas 3 dienas normāli. Nē, nu, es tur biju liķierīts vienkārši. Es vispār pirmo reizi arī alkoholu pagaršoju. Bļeģi, bļeģi, tu vēl projām maksimā par sētnieku strādā vai ko tur darīji es otru? Mani atlaid. Tu esi bezdarbnieks tagad? Jā, es šobrīd esmu mūsu pabalstu bezdarbnieku. Ļoti skumji, vecīt. Tu esi tā kā nelaimis čupas, taigai vairs neveiksme. Nu jā, tāpēc es ceru... Ko tev tiesības mainīs? Kāpēc tu izdomāji, ka tev akal vajag? Varēja puhuj, turpināt buhāt. Iešu darbu dabūt par šoferi. Nu, bļē, es... Ko jūs atkal dzeri? Kas tas ir? Ko tu vispār dzeri? Tikko iekāp mašanu man enerģiju drinku, bļē. Niku jaši, bļē. Kakls, bļē, viņš augsts, tev vēl vairāk sāpēs kakls, bļē. Pizdiet, atkal sajūtās kā mājās, bļē, kā princis, bļē. Bez. Ziniet, kas ir? Man nepietrūka šitas, man nepietrūka jums, bļē, abiem diviem. Man arī. Pāķiem, jā? Nu, tāda ir dzīve. Jūs taču gribat būt instruktors, vai ne? Es esmu instruktors. Nu jā, bet jūs gribat arī palikt instruktors. Es gribu būt individuāls instruktors, kuram aizbrīvē nesēja šitāds, un kur, bļē, man nav kaut ir dzērāju šoferi, te jāmāca. Es vairs nedzeru, es jau atmeti. Atmeti. Kā tev tu atmeti? Kāds ir tavs mazais noslēpums, kā vairs nedzert? Man pēc tam bija slikti, un es sapratu, ka nevajag vairāk. Es dzirdēju tādu opciju uzlāpīties. Nē, kā tas ir? Uzmanīgi! Slīdens var izslīdēt ārā, bļē. Dzirdēji to skaņu? Jā, tas bija... Tas nozīmē, ka nesā mašīna. Tas bija viņš. Visi citi vainīgi, ne tu pats, vai ne? Tev arī ar vārdošanu alkoholu lēja mutē. Nu, nē, nē. Nevis tu pats izdomāji piepisēju. Es atzīstu, ne, tur es biju vainīgs. Tas bija ļoti daudz brīvs laiks. Jūs aizgājas to, tad mums skolnības... Aizgāju, bļēj, es pabeidzu nahu ar izcilību. Pateicēt, jā. Pasniedzējis tur te runas skoliņa arī, bļē, vai es negribēju mani mācīt, ne? Tam es arī neskatēju stīcu. Viņš plūmi dabūja viņš, par to, ka izrunājās. Uzmanīgi pārkārtojies. Baigais kings, tu tā ļoti baigi centies pārveicinoši braukt, vai arī tu jūties ļoti pārveicinoši. Nu, es... Vēl projām neesmu sapratis līdz galam. Man teica, ka man vajag tā drošāk to darīt, tā tad lielākie ne, nu, esot, ka es varētu nolikt arī. Viens vienīgais plus šajā visā situācijā, tu skaties, tev jāpārkārtojas, bļeģi. Mums būs jābrauc tur vējās uz ilti. Uz kreiso josu. Rādars, bļeļ! Štrāfu pats maksās. Oj, atvainojos. Tā, tas plusiņš, ja? Ir tas, ka vismaz tu esi braucis, man tev nav jāmāca tā kā pa sīkumiem vai kaut ko tādu, ja? Bet atceries, lai tu noliktu tiesības. Tur lejā, jā? Jā, te lejā, labi. Lai tu noliktu tiesības, vecīt, tev būs jābrauc, kā ir jābrauc, nevis kā tu brauci. Labi, cik tu tur izbaudīji? Pusstundu ar tiesībām. Bet es teicu, tu kaut ko tad dirs. Nevar būt 2,5 promilis no liķierīša un pusstundu pēc tiesību nolikšanas. Nu... Varam davai godīgi vīru parunāt. Pasaka, kā bija? Nu, man tur ieteica, ka baigi labi esot to vienu liķierīti, atjaukt ar spirtu tīri. Kā reši tev, jā, tev iesmērēja sameni kaut kādu tīri. Nu, nē, es paņēmu uz spirtu to tīro, to 90 vai cik viņam tur tie procenti. Ar liķierīti. Nu, labi. Jautri svētas klausās. Nav arī grēts, vai ne? Bet tur runājot par jūsu plusiņiem, jums tāda nav pagaidām ir tikai mīnus, kā jau redz. Nu, ko es varētu ieteikt? Paņem tos plusiņus, sagriez dažus vertikāli un saliec kopā tos mīnusiņus, nevis plusiņus. Tad būs tavu plusiņi, bļē. Tikai man vienkārši, man uzaugšu tādu huiņu, ka reāli nekas dzīvē nemainās. Kad vēl projām, pēc diviem gadiem, es esmu ar jums diviem. Mēs tādu pamainīt. Sanojies smerdeļiem mašīnā, jā? Ja tu atskaitīti iedošu CZD, tad viss kaut kas pamainīs arī jūsu dzīvē. Oj, pizdiet, kā man te viens draudi. Nē, tie nav draudi. Bļē, drosmes arī. Es cenšos palīdzēt. Ko tu man palīdzi? Man es sūdu nepalīdzi, tikai sēdi tu raudz tā kā kaut nezālu aizmugurē. Man par to maksā. Man arī par to maksā. Bet mēs taču gribētu vieglāku darbu, ne? Nē, labi tāpat. Labi, dažiņā tādu sagādā kaut tu baudu, tas, ka tu arī
spīst ārā kādu, ne? Bļa, tu vēl kratās visu, bļa, uzmanīgāk. Maloja. Kāds pasliedzuši vienkāršs maršruts šodien, esam sevi plānoti. Tas ir nodoma, tas ir plāns. Viss šeit ir izdomāts jau. Okei. Okay. Es arī uzņēmētu laiku atkal, cik ilgi ir eksāmenis vai... A kā tu domāji? Protams, ka uzņēmu laiku. Cik ilgi ir eksāmenis? Plus mīnus un 10 minūtes kaut kas tāds. Okay. Lēnāk bremzē. Tas ir tā, ka tu bļēt... Stiprāk vai vājāk jāspriež? Es atzīšu, diezgan mulsinoši izklausījās, jā. Mulsinoši, bļēt. Maigāk bremzē. Tagad skaidrāks, jā? Jā, jā, paldies, jā. Ābecīta tu bļēt. Jūs smēķējat mašīnu? Nē, tas mans inhalātors. Jums ir gan sīrups, gan inhalātors, jums ir bronhiāla asma. Jā. Jaunas gads, jaunas slimības. Sārstējoties par mūsu apdrošināšanas naudu, ja? Ko viņi? Tu nihujā neko nenosad, bļē. Okay. Tev liekas, nu, tu viņi tu reklamēji non-stopā. Katru reizi, kas tevi satiek, es tik dzirdu par to apdrošināšanas naudu, apdrošināšanas... Bļē, 20 eiro. Ko es, bļē, varu pie proktologa aiziet, viņš man dirsāvi pirkstiebās par 20 eiro var būt? Man liekas, ka bija 35. 35. Nu, vo, man pašam 15 jāpiemēr, lai pārbaudītu prostatu. Tā ir, jā. Diezgan skumīstībā, jā. Jā. Kaut kā ar katru gadu, manuprāt, mēs braucam lielākā dirsā. Kādā ziņā? Nu, pieņemsim tev, tev nevajagās, ka dzīve ir dirsā? Nu, es ceru, ka es nolikšu tiesības un viņa uzlabosies. Jā, tāpat kā pirms gadu, nu, pirms pusgadu, ne? Nu, es sapratu savu kļūdu, otrreiz tā nebūs. Nu, vau, pamanīju, bļē. Pēdējā brīdī būtu to nabaga somu nonesis, bļē. Nu, ne, es redzēju. Te pats Streets of Ķengarengs būtu, bļē. Reāli būtu jebkurš cits inspektors jūsu vietā šobrīd, viņš būtu pazaudējis darbu. Es nezinu, kāpēc es jums piedodu visu vienmēr. Bet nu tā nevar turpināt, es tikai ilgi. Tu esi... gejs? Gejs tev simpatizēja, tāpēc tu mani tā bišķi pievērācis uz visu. Kādas interesantas attiecības izveidojušās? Nā, attiecības. Jā. Mums nav nekāda attiecība vecība. Labi, mums ir darba attiecības. Nu, tieši tā. Bet man liekas, tava saikte kaut kā pret mani ir bišķi ciešāka, bet vecība, man tomēr patīk sievietes. Sorry. Kā tev aplaušā? Man liekas, viss kārtībā. Es tev neprasīju. Tev skaties uz ceļu vispār. Nē, man ir kā viss kārtībā. Neka paliekam kaut ko uzklapoja, bet, nu, zināk, ir gripa sezona. Kaut jā, vēl tā gripa, bļē. Es ceru, ka jums nav kaut kādi simptomi abiem diviem. Nē, viss kārtībā. Bet šņaukāt, es dabūs pat degunu to. Bet jā, jūs lietojat sīrupiņu no inhalatoriem, es arī kaut kādi simptomi gan jau pietrīkst. Tiešām zināt, nav nekas slipa. Nē, veci, tas ir imunitātes nolūkos. Tu zini to prikalu, ka ja tu saslimsti jau pa vēlu, tas noši tavu imunitāti novājināt. Bet ja tu jau laicīgi uzvari. To darīt, jā. Jā, tieši tā. Tev arī vajadzētu to pamēģināt. Būtu, jā. Bet man liekas, to sīrupu kaut kur esmu redzējis citur. Tā kā tiešām viņi aptiekā pārkārt. Jep. Gulbi laboratorijā man viņi izrakstīja. Paņemot analīzes, teica, šī tas tev jāpiš, vai tev asins bišķi sārtākas paliek. Jo viņas baigi tumšās bija. Okei, okay, okei. Okay. Es it kā nesmēķēju, bet huizi, tā darba kaut kā tikusi iekšā. Okei. Okay. Tā mums drīz vajadzēs piestāt vienā vietiņā, jeb? Labi, jā. Kādā vietiņā? Es vēl esmu tālu no cēzēm. Čurā sietiņā, vēl tādā vietiņā. Rīmas es atkal esmu izdomājis maršrutu, kuram tev nav nekāda tiesība piepisties. Ja? Tā mēs piekrītu, jā. Bet Kursants gan drīkst iesniegt apelāciju, viņam liekas, kaut kas bija dīvaini. Kursants, bet šitas Kursants iesniegs kaut ko, bet nekad mūžā nav, ka nenoliks tiesības, saprat? Sniedzēji tu, bļē. Draudi? Tie nav draudi, tas ir, bļē, mīrš uzrunājums. Okay. Fū, bļē, kāda atrauga atnāca, bļē. No bankritējušiem kankaniem, bļē, droši vien pēdējo gaļu metu iekšā man tur. To garšo kankanu. Jūs arī varētu kankanāt šodien? Jā. Sādu brokstis arī. Tā, ka baigi neldot čalīt, jā? Labi. Okay. Man jāatcerās, tas pagrieziens būs. Vienu ģēliņā šā jāizdara. Saistībā ar eksāmeni. Tā, tad tas ir saistīts ar eksāmeni? Tas ir saistīts. Bet mēs neesam CSDD tūlumā, kas varbūt saistīts ar eksāmeni šeit. Labi. Figūriņa būs tur. Piestāt. Figūriņa? Mhm. Tā, drīz būs kaut kad pa labi jānogriežas. Pirms senukai. Zini, kas ir senukai? Es kādreiz kaut ko pircis.
veikals. Jā. Tur, ko tur var nopirkt? Man tur slotu vajadzēja maksimāli. Jā, nu vienīgais, ko tu esi vēlkam pirts, jā. Ļoti vīrišķīgi, es teiktu. Tā drīz būs. Vēl bišķiņu uz priekšu. Kāpēc specifiski tieši šī vieta? Tāpēc, ka tā vajag. Atkal tu sāc ar saviem veciem niķiem, jā. Šeit, jā? Jā. Brauksim uz centru. Nē. Te iekšā. Te. Atgriešanās manevrs. Jā. Kaut kā nostāsies tā ar skatu uz senukai. Saprati? Jā. Uz to pusi. Vēl. Uz to vajadzies atgriezies. Jā, te nostāsies šitā. Pado jaku. Jaku. Zini, kas ir jaka? Būs manevrs kaut kāds. Būs manevrs. Tāds manevrs būs, bļēt, tad septiņām rokām, bļēt, pilspavu izskrīt. Es lāmu. Es atvainojos. Es atvainojos. Tā, sakam, jaka neuzūkšu, es vēl šeit. Tā, bagažnieks vaļā? Jā, ir vaļā. Bagažnieks. Es jūtu jums līdzi tiešām, kiem strāpās vienmēr kartu, tā kā sākumā pie viņa. Jūs zini, ka es drīkstu rakstīt apelāciju, kad jūmākas, jā? Bet viņš teica, ja es rakstīšu apelāciju, tad es nevarēšu nolikt tiesības. Ok. Ko viņš dara? Tas viņam ir rūkā. Kas tas ir? Kāpēc ir spainis? Kāpēc tev tik daudz jautājumu? The fuck? Tas ir spainis. Spainis ir sāli? Tas ir sāls. Ko viņš dara? Es zinu, man tādu spaini, man maksimā bija tāds spainis, man vajadzēja ielast kaisīt. Tikko jūs nodicat par to pašu. Ko viņš dara? Viņš kaisa ielas. Man liekas, man bija tieši tāda pati lāpstiņa maksimā. Viņš ir reāli kaisa ielas ar sāli. Kā tu sakats, mēs eksāmenes viņam reāli? Viņš tērē jūsu laiku, mūsu laiku. Fuck. Tas ir viss. Man okay. Pie maksimas vairāk prasīja kaisīt parasti. Man liekas, ka viņš šodien pēdējā dienu strādā. Es nosaldu. Es pat neprasīšu laikam, kas tur notiek. Kāpēc jūs kaisījāt trotuvāro sālu? Ko? Kāpēc jūs kaisījāt trotuvāro sālu? Kas tev padaļu? Ir eksāmenis, būtu tikai novērvoj jūsu darbu un jūs darat mēģi savu darbu vienāk. Taču man ir sabiedriskie darbi. Sabiedriskie darbi? Pa šo laiku sanāt dažu sūdu sastrādāt un man piešķīja sabiedriskos darbus. Zini, kas tas tāds ir? Es par tādām lietām dzirdējis. Dzirdēts, jā, bišķi. Kad šis piekus un bļēģi un nosau? Sabiedriskie darbi vajag nav pēc kaut 100 stundas? Jā, vod, bļēģi, tikko. Kur tas papīrs bļēja manais? Tikko. 3 stundas nostrādāju. 3 stundas? Tās bija būtiski 30 sekundes. Es nebijāt 3 stundas. Biju 3 stundas! Davai neuzdod stūpus jautājumus, braucam tālāk. Labi, labi. Kur man jābrauc tagad? Tagad apakaļ griežies. Brauksim uz Akropoles pusi. Atceries tādu vietiņu? Akropole? Tas bija veikals, jā. Kāpēc mēs vienmēr beidzam eksāmenus visur tikai nepiešu CSDD? Pats jautājums, kāpēc es beidzu ar sievietēm, bet tu ne. Tu varbūt ar vīrieši, es nezinu. Nē. Tas nav svarīgi šobrīd. Jā, tev tas nav svarīgi, man tas ir svarīgi. Tā pa kreisi. Pazaudēsiet licencijas pusi. Jā, nu atnāks CSDD kaut kāds tur epas vai kaut kas, ka man tur tie sabiedriskie darbi, es viņus pildu, jā? Un tu biji liecinieks kaut kam. Es te 3 stundas, ja kas bārstīju sāli, saprati? Ok, bet tagad mēs varam apstiprināt, jā, bet jūs atlaidīs no CSDD, jūs izvaldīs, ko es gribu. Es gribu, lai tu, bļēt, vienkārši vienreiz aizver muti. Sēdi mierīgs un dari, ko es saku. Man vajag apgriezties laikam, jā. Nu, laikam gan. Es vispār ir jāsaka, ko es atdomu braukt. Es teicu uz Akropolu. Uz Akropolu nav ceļa norāžu. Tas nav objektīvs rašanas. Jā? Jā. Tev vajadzēs apgriezties. Labi, jā, es teicu. Un pēc tam braukt tikai taisni. Un pēc tam vienā brīdī pa labi iegriezies Akropolē. Labi. Sapratī? Jā. Ir labas norādes? Jā. Jā? Tu esi apmierinās tagad? Šis bija labāk, jā. Ko un īstenībā es nebija jāsaka uzreiz visu maršrutu, bet nu okei, okay, šis ir labi, tāpat.
Kā kādreiz cilvēki dzīvoja vispār bez vēziem, bez nekā, ka tur bija zīmēja pirkstu pa karti. Bija fiziski. Kaņi, kaut vai atcerējās no galvas kaut kādus tur pāķus, varbūt Liepājā dziļā, es nezinu. Nu, parasti teica, kā virziens uz centra virzienā, Liepājas virzienā. Debes puses, ne? Braucu pēc kompasa. Bet tiešām ļoti apbrīnojami vienkārši maršruts. Nav bijis neviena vienvirziena iela, nav bijis viens apas ar punktī. Bet viņš taču visu zina jau, kādi jēgmaņi tur dzīt. Jā, bet tas, ka jūs redzējis to citā eksāmenā, nenozīmē, ka jums tagad nav jāpārbauda vēlreiz. Nu, es pārbaudu. Reāli es viņu ielaidu pie lielajiem zēniem, uz lielā ceļa, lielajā satiksmē. Pagaidā viņš tika galā. Maģēts! Tā tik turpini. Jūties pārliecināts braucot tagad? Nu jā, tagad man liekas vēl labāk nekā... Jā, nekā pirmās reizes, jā? Vai es nav bail no tramvajiem? Es neesmu redzējis visu īsti. Kā to saprast? Nu, man nesanāk laikam, ja braukt vai iet garām, kad viņi būtu. Ļoti interesanti. Viņš lēnāk. Es īstenībā šiem sarnām novēršu viņam uzmanību no ceļa. Es varu tagad negatīvi iespaidot viņam, kā spējies braukt. Tev netracē braukt? Braukt tā, kad aizmirē kaut kas ļerina? Nu... Saka ir, godīgi, nevairies. Saka ir. Ja šobrīd tu runāji ar viņu? Nē, tu saki, droši. Jo tev viņš traucē, bļē, viņš lidās ārā. Es nezinu, vai es tā drīkstu teikt. Nē, tu drīksti. Tu drīksti teikt, ko domāt. Šī ir tā kā... Šī mašīna ir mūsu drošā vietiņa, kur mēs drīkstam izpaust savas domas un kaut kāds negācijas, kaut ko tādu. Vai viņu izsēdināt? Nē, Kūn, bļē! Dzēgo, viņš teica, tu viņam besi! Viņš teica, viņš tev labprāt izsēdāt no izrubītu, bļē! Es varu nerunāt, ja jūs nerunāsiet. Ja nē, tad šo lapiņu atdošu uz ZZD. Jūs gribat vēlreiz kartot? Jā, ka... pēc man tad tagad traukt. Nē, es viņu prasu, jūs gribat kartot. Tikko vēl, bļē, koļies man te klāt, bļē! Nākamajā tiksimies atkal jūsu eksāmenā. Oj, oj, oj! Tie ir draudi? Nē, tas ir draudzīgs tāds brīdinājums. Vai cik tu draudzīgs? Jā. Kā liekas, noliksi? Nu, es ļoti, ļoti ceru tā, jā. Nu, es tev gribu apbēdināt nedaudz, jo cerību laiks ir beidzies. Ziemassvētki pagājuši, jaunais gads ir sagaidīts, cerību laiks ir beidzies. Tā kā cerēt, tu vari beigt. Nē, nu, es domāju, ka man jānoliek šodien. Man arī nav variantu, man teica bezdarbniekos, ja es nenolikšu, tad es nevarēšu darbu dabūt. Un tad viņi man arī beigs maksāt bezdarbnieka pabalstu. Ja, huļ, tev liek tiesīt priekš Maksims? Nu. Es uz maksimumu man teica, ka mani vairs nekad neņems darbā, viņi nevienā lielveikalā. Jūkā aizsvien. Visiem pārējiem piezvanīs un pateiks, lai neņem. Tāpēc es tagad par šoferi domāju, gribētu iet pastrādāt par Boltu vai kāds Forus. Bija. Forus bija otrs, jā, vai vienā no tiem. Es droši vien, ja būtu 55 dienas vakars, es būtu bišķi ierēbs, es izaugtu taksi un atbrauktu tu, es viņu kancelotu. Kas ir signāliem tā? Tas no tās priekšējās kameras, man liekas, ir izslēdzās. Labi. Labi, ka mums ir palikas vēl galvenā kamera. Tas ir jūsu darbs īstenībā pirms eksāmena pārbūdīt tehnika. Tā kā ideālā stāvoklī, kāpēc jūs to neizmēr. Kopš kuru laiku tas ir mans darbs? Tas vienmēr. Tev pārbūdīt! Es kā brauc, es neko nefilmēju. Es pārbūdu jūs. Nu, tad tas ir tavs darbs. Šie ieraksti ir domāt arī kursantam, nekā man viss pierakstīšu, ka vēl vienu mīnusiņu jums. Saraksts ir diezgan pilns. Bet tas viss ir kārtībā, man nu, ka tā kamera tagad nav. Nē, nu, tagad jau, jā, viss ir kārtībā, jums ir uzpaliek šis ieraksts. Ok. Paliek tikai salona bilde. Jo, redz, es aizmirsu kaut ko uzlādēt, kaut arī, bļēļ, kad es pirms tam mācīju, ja? Nekādas kameras nebija, ne priekšā, ne pakaļā nebija. Priekšējās vienmēr. Nav gan, ne. Vecīt, bļēt, tu staigāji pamperos, tāpēc kad es jau mācīju braukt, un tad vēl GoPro nebija izgudroti. Nē, CZD jau ilgi nevar atrisināt to problēmu, kāpēc kursants nevar iesniegt apelācijas, jo nav video ieraksta. Tātad jūs vienkārši nekad nelādējāt to kameru. Tā sanāk. Wow. Tev drīz tinta nebeigsies tur. Diemžēl izsās, ka drīz beigsies, jā. Nekas. Neku, man bija vēl viena pilsola izskatiņēma, lūdzu droši. Paldies. Uj, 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 uj! Kas pa straujām kustībām, ko? Tur daltenais ieslēdzās, viņš jau zem sarkanā, man liekas aizbrauc. Pilni arī zaplēmos no šāda bremzējiena.
Viss ir tā viena pudele ir vienas deva, viņš nav domāts, ka no mēnesim. Viss pa vienas dienas deva ir četras pudeles. Wow. Traks sirups, vecīt, traks sirups, bļē. Dārgi nesanāk. Nesanāk, dārgi, normāli viss ir. Man ir receptīte. Uz katru dienu viņš ir jāatrad četras pudeles. Jā. Un to nesadz apdrošināšanu, tas noteikti ir dārgi. Nu, jā. Wow. Es jau sen prasu lielāku algu. Tu tad man čakarē vismā saka, kamēr pārmācis nebeigsies, tikmēr nebūs lielāka alga. Nu jā, bet tad jāpacenšos. Tad arī būs. Aizspied ausis. Pēc? Lūdzu. Es redzu, kad lūdzu kaut ko, bet aizspied ausis tagad. Abas! Ko tu gribēji pateikt? Šoreiz ar vienu kopšu caurā netiks vecīt. Ja tu gribi nolikt tiesības, vajadzēs vismaz trīs. Ok, labi. Saprati? Jā, labi. Ok. Drīkst klausīties? Jā, drīkst klausīties. Ok. Jūs tikai zinat, ka es tā pati ierakstā dzirdēšu vēlāk vārdu pudot, ko jūs teicāt. Bļed, viltnieks, vat kumiņš lapsa, bļed. Droši vien tev mīļākā dziesma ir, bļed, prāta vētra lapsa, vai ne? Ne mīļākā, bet top 3 noteikti, jā. Tā kad tu skraidā ar savu buttplugu dibenā un tu saki visiem ķeriet mani aiz astes, vai ne? Tā nav bijis, ne. Kā mans energy drinks garšoja? Es varu vēlreiz pagaršot. Jā, droši! Ja vairāk jūs tos... 2 eiro, vecīt, tagad vajadzēs. 2 eiro noteikti. Man alga būs. Tā man pohoja, bet es teicu 2 eiro. Mēnešiem es samaksāju. Nu, vajadzēja sākumā naudu un tad dzert. Ko teicu tur aizmgļu? Es jau gribēju teikt, ka jūs vairāk tos ir, un dzert jūs labsirdīgāks paliekat, laikam nē tomēr. Kļūda, ne? Noticēji. Kaut kur tur man iekšā bija jābūt. Jā, vakar paliek kaut kur iekšā. Iepisīsim, zin, kur kaut kādā Zarā vai aparangā ar mašīnu, davai? Labi. Būtu rīdīgi prikalīgi. Labi. Kurš teica, ka tas ir joks? Nē, nu mēs varam to darīt. Jūs maksāsiet par CZD mašīnu. Nekā nemaksāšu. Nav par ko maksāt, man auga neceļ. Tikko noslimoju ilgu laiku. Tu iesas ceļā piedīst. Tu arī juristi izglītība kaut kādi, ka tik gudru mētā tagad, ko, ne? Nē, bet man labi sakari ar CZD juristiem. Kādi? Dzīvumu sakari? Pat šo sēdi pierakstīšu mīnusi. Arī es varu būt neprofistāts. Oi. Tomēr draudi man te visu laiku. Nē, bet nav draudi. Tā, tagad atrod pats pielicis vīrietis, atrod vietiņu, kur mēs varētu noparkoties. Labi. Kāpēc mēs šeit parkojam? Figūriņa. Okay. Un tā lietiņa vienmēr jāpārbauda, jo savādāk, kad es pats pēc tam braucu, bļēju, tāda dalba jau bija, kur jau noliek mašīnu vienkārši par divām parkinga vietām, vai arī ar purnu uz āru, vai arī dirsu uz āru. Hujova. Slikti, vai ne jūs gribējāt teikt? Jā. Tas ir tas, ko es gribēju teikt. Izvilk tā kā vārdus man no mūtas ārā. Es bieži kaut ko vēlku no mūtas ārā. Ne tik bieži, cik tev. Baigi pilns izskatās. Un baigi tev te izskatās. Jāmeklē. Pirms griezi iekšā jau jāparedz, būs vai nebūs. Tā ir tā šoferu intuīcija. Droši vien par tādu neesi dzirdējis, vai ne? Nē, nebiju. Kā es tādu? Jo, kā tu biji, kad biji šoferis, tu piepisi seju, ar ekvienas parkojas ārā, davai? Jā, es ieraudzījos, braucījos. Vai cik tu atsīks tomēr? Sieviete pie tos uzmanīgi nebrauc, cik tu. Kāda dzimuma sakars ar parkošanās spējām? Tas tiešākais dzimuma sakars. Okay. Ar pakaļ? Nu, bija, es tā parasti parkojos. Protams. Tāpat kā aizgūt, tas čalīts arī parkojas un pakaļ. Tu mēs šo bišķi nokaitināji. Nebrīnies par tām samazgām, ko es tev beru virsū tagad. Jā, labi. Jūs esat ielūgums pārunām no CZT. Kāds ielūgums man ir kā balīta? Padu jaku. Kāpēc jūs atpakāt tādu celiņu kaisīsiet? Vai šodien man apnika. Šķūdēsiet? Man apnika, karoči. Nav labs. Tā, kroči, tu aizdīsi mašīnas CZD. Paldies, lai uzdevai manu laiku. Ja par tiesību, par ko? Bet tas nozīmē, ka es noliku tiesības? Nē, nenoliku tiesības. Apsveicu, nenoliku. Kāds saprast? Vai, tiekājas nākamā. Kā viņš viņu aizdīs? Kur jūs ejat? Nu, bļē, tu gudrinieki, izdomā kaut ko! Bet es drīkstu tad viņu dzīt uz CZD to mašīnu? Nē.